ir jums kādi pārsteigumi, skatoties uz rezultātiem? Es būtu prognozējis, ka Lians Langs kundzei būtu augstāks rezultāts, ka netika, ka tik tiekšā nē, bet ka būtu augstāks, teiksim, tas procents. JKP, tad jaunāk koncentrāt. Jā, JKP. Tad es domāju, ko darīja žurnālisti labu darbu, darīja debatēs uzdodot partiju pārstājiem jautājumus par Ukrainu. Tas diezgan labi parādīja to, kāda ir ģeopolitiskā nostāja šiem kandidātiem, un es domāju, tas arī ietekmēja, ka, teiksim, tie vēlētāji, kas ir pro-Ukraina, tātad labvēlīgi noskaņot par palīdzību Ukrainai, jau daļu partijas varēja pasumt malā un vispār viņas neskatīt par kandidātiem. Kopumā aptuveni tā, kā es domāju, ar diviem izņēmumiem. Ja es būtu prognozējis pirms diviem mēnešiem, es būtu teikusi, ka Julija Stepaņenko no suverēnās varas tiks ievēlēta, jo viņa ir ļoti populārs starp krievis runājušiem vēlētājiem. Viņa arī pamatīgi strādāja, nu, lai aizstātu Tatjanu Ždanoku, tā sakot, Eiropas parlamentā. Un otrs, ko es būtu prognozējis, ka progresīvajiem būs nevis viens mandāts, bet divi mandāti. Bet, nu, dažādu iemeslu dēļ viņiem tā kampaņa nesanāca. Es gribētu vēl pieķerties, jūs pieminējāt Juliju Stepaņenko suverēnā varu, un viņa pat tiešām nu, no šīm partijām, kas orientējas krievlodīgo vēlētāju galu galā, bija vistuvāk tāpat tālu no tā mandāta, bet stabilitāte, ja centra partija, kas ir Ždanoks, tādi ideju turpinātāji, viņi tur nebija pat ne tuvu. Eiropas parlamenta vēlēšanas ir līderu personību vēlēšanas, jo savādāk ir vispār grūti samotivēt to vēlētāju aiziet līdz vēlēšanu iecirknim. Tur ir jābūt kaut kam, lai tas vēlētājs dotos un nobalsotu. Tas, ka stabilitātei netiks, tas bija, manuprāt, skaidrs pēc visām tām tendencēm par citām partijām, teiksim, centra partijām, šie krievisk runājošie iedzīvotāji nemaz nezināja, kas ir tie cilvēki, kas kandidē, ja tur nav vārds uzvārds Tatjana Ždanoka. Es domāju, Latvijas krievu vēlētājs ir sadalījies, jā, vairāk arī pa ideoloģiskiem sektoriem. Saskaņas laikā, kad viņiem bija ziedu laiki, tad Latvijas krievvaldīgie un Latvijas krievi tad balsoja pārsvarā par saskaņu. Un tagad viņi ir, tas nenozīmē, ka visi bija sociāli demokrātiski domājoši. Demokrātijas attīstības ziņā šis ir labāk, ka cilvēki, kas sadalās nevis tikai pēc valodas, bet atbilstoši ideoloģijai, ko viņi uzskata par savējo politikām.